Neesi par daudz ātrs ar savu muti, un lai tava sirds savā trauksmē nepārsteidzas kādu vārdu izrunāt Dieva priekšā, jo Dievs ir debesīs, bet tu esi virs zemes. Tāpēc, lai maz ir tavu vārdu, jo kur ļaudis visai nodarbināti, tur rodas sapņi, un kur daudz vārdu, tur rodas muļķīgas valodas. Ja tu esi Dievam devis solījumu, tad nekavējies to izpildīt, jo viņam nav labs prāts uz neprašām. Ko tu esi apsolījis, to pildi. Labāk ir nesolīt, nekā solīt un nepildīt. Neatļauj savai mutei tevi apgrēcināt un neizsakies Dieva vēstneša priestera priekšā, ka ir notikusi pārsteigšanās. Kāpēc, lai Dievs apskaišas par to, ko tu esi izrunājis, un neļauj tavam roku darbam labi izdoties? Un kur ir daudz sapņu, tur ir arī daudz veltīgu un tukšu vārdu. Tur ir niecība, bet tu bīsties vairāk Dieva. Kad tu redzi, kā apspiež nabagu un cik bēdīgā stāvoklī valstī ir tiesa un taisnība, tad neuztraucies par to, jo ir vēl viens augstāks par augsto, kas visu novēro. Bet viens visu augstākais ir nomodā pār viņiem visiem.